Re, viss ēters ir te! Galvaspilsētā šogad pieaugusi interese par daudzdzīvokļu namu siltināšanu, apliecina uzņēmumā Rīgas namu pārvaldnieks. Līdz šim gan nosiltināto ēku īpatsvars ir samērā niecīgs, kaut arī šim mērķim pieejams Eiropas Savienības līdzfinansējums. Renovāciju nu pat pabeiguši Rīdzinieki Dzelzavas ielā 90. Kā viņi raugās uz gaidāmo ziemu, vairāk Vitas Anstratas sižetā. Ar plāksnes pielikšanu, kas norāda šī daudzdzīvokļu celtne ir nosiltināta un aplausiem, iedzīvotāji no nama Dzelzavas ielā 90 šodien atzīmē renovācijas projekta beigas. Process nebija ātrs, šajā adresē mājas siltināšana ilga vairāk nekā 4 gadus. Pēc siltināšanas ir ļoti jūtams jau tas ieguvums, arī ap kuru mēs krietni vēlāk pieslēdzām nekā pārējās Rīgas mājas. Un patiesībā pat arī tagad ir dzīvokļi, kur zina, kad ir nogriezts uz nulēm, jo vienkārši nav nepieciešams. Mikroklimats dzīvokļos ļoti labs vēl ir. Mēs tiešām mājā, var teikt, esam iedevuši otro dzīvību. Līdz ar energoresursu cenu straujo kāpumu, iedzīvotāju interese par namu siltināšanu tikai pieaug, secina Rīgas namu pārvaldniekā. Šobrīd mums ir vairāk kā 44 projekti dažādās attīstības stadijās. Šobrīd, protams, pie šādām energo cenām mēs redzam, ka interese ir ļoti liela. Un šī gada beigās, nākamā gada sākumā sākās jauna altuma programma, kurā mēs, protams, aicinām visus savus klientus un vispār aicinām visus Latvijas iedzīvotājus gatavoties šai programmai. Programmas izpilde gan nav vienkārši jāpanāk vienošanās starp dzīvokļu īpašniekiem un jārēķinās, ka lai gan ieguvumu būs daudz, komplektā līdzi nāks arī ilgtermiņa kredītsaistības. Piemēram, viena no dzīvokļu īpašniecēm stāsta, ka viņa 15 gadu garumā par siltināšanu maksās 45 eiro mēnesī. Šobrīd mēs ļoti ceram, ka mums rēķini nebūs lielākā pagājušā gadā. Tas ir tāds mans personīgais sev novēlējums šī visa procesa rezultātā. Nu, un uz nākotni jau, protams, gribas arī, ka arī samazināsies. Kopā galvaspilsētā iedzīvotāju aktivitāte ēku siltināšanā nav liela. To ietekmējusi arī būvniecības darbu un materiālu sadārdzināšanās. Rīgā ir 6000 māju, no kuram lielākā daļa nav nosiltinātu. Turpmāk jūsu nekustamā īpašuma nodoklis būs daudz mazāks, tāpēc, ka jūsu māja ir nosiltināta, jums ir 90% atlaide. Turpmāk jūsu īpašums ir daudz vērtīgāks. Šobrīd tirgū daudz pieprasītākas ir, protams, nosiltinātas mājas nekā tās, kuras nav siltinātas. Tāpat pieredze rādot, ka līdz ko kāda māja iegūst jaunas aprises, šādus projektus sāk apsvērt arī blakus ēkās mītošie. Vita Anstrata, Artjoms Kočarjans, Latvijas televīzija.